Re, viss ēters ir te! Atvairot Krievijas militāro uzbrukumu, Ukrainai turpmākie 2 mēneši būs kritiski svarīgi. Tāpēc rietumiem jādod Ukraiņiem visa nepieciešamā palīdzība. Tā saka Latvijas aizsardzības ministri Nāra Mūrniece. Nu, pašlaik Krievija pie Ukrainas robežām un okupētajās teritorijās koncentrē lielu karavīru skaitu un militāro tehniku. Tas izskanēja gan tiekoties ar Ukrainas bruņotajiem spēkiem, viņi par to mums informēja. Tas izskanēja arī sanāksmē Ramšteinā. Un līdz ar to arī rietumiem šī palīdzība ir jāsniedz un jādara viss iespējamais, lai Ukraina savā aizstāviešanās karā būtu sekmīga. Latvija turpina sniegt Ukrainai nepieciešamo militāro palīdzību un tuvākajā laikā Ukrainai piegādās pretgaisa aizsardzības sistēmas Stinger helikopterus Mi-17 ložmetējus munīciju, bezpilotu lidaparātus, kā arī rezerves daļas haubicēm. Turklāt Latvija šogad plāno apmācīt 2000 dažāda līmeņa Ukrainas bruņoto spēku karavīru. Šajos apstākļos arī Latvija stiprinās savu drošību, veidojot pretgaisa aizsardzības sistēmas. Pretgaisa aizsardzības spēja mūsu bruņotajiem spēkiem būs jauna spēja. Latvijā līdz šim mums pašiem tāda nav bijusi. Un jā, tas būs liels izaicinājums un daudz darba bruņotajiem spēkiem, jo bez sistēmu iegādes vēl jāveido infrastruktūra, komandvadība, uzturēšana un jāapmāca cilvēki ar tām rīkoties.